Projekta ietvaros sakārtotais pagalms ne tikai vizuāli uzlabos pilsētas izskatu, bet arī atvieglos mājas iedzīvotāju ikdienu, jo katra lietus diena vairs nebūs brienama pa peļķēm un dubļiem pagalmā. Tas ir fragments no šīs mājas iedzīvotāja pateicības vēstules Madonsnoda pašvaldībai par piešķirto līdzfinansējumu daudzdzīvokļu namu teritorijas labiekārtošanas projektā. Mājas priekšā regulāri veidojās liela peļķe. Lietus laikā cilvēkiem bez gumīniekiem bija pat ļoti grūti mājā iekļūt, tad šobrīd ir smuki sakārtots pagalms. Mājas ieejas mezglis ir pārbūvēts arī ar iespēju novietot gan privātās automašīnas, gan iekļūt mājā. Kopumā projektu konkursā tika iesniegti 14 pieteikumi, ieskicējot galveno problemātiku. Nepieciešamību sakārtot lietus ūdens novadīšanu no ēkas, brauktuves sakārtošanu, stāvlaukumu izbūvēja pārbūvi un bērniem droši rotarlaukumu izbūvi mājas pagalmā. Ņemot vērā ierobežoto projekta finansējuma apjomu, atbalstīti tika 8 projekti. No mūsu apsaimniekotāja puses 6 projekti, 4 tika apstiprināti. Viens projekts jau pēc apstiprināšanas tomēr mainīja savas domas, bet 3 projekti ir veiksmīgi realizēti. Šobrīd mēs esam vienā no tiem Saules ielā 40, kurā tika papildināts un labiekārtots automašīnu stāvlaukums. Veiksmīgi realizēts, veiksmīga sadarbība ar būvfirmu. Mēs šo projektu izvēlējāmies tādēļ, lai sakārtotu to mašīnu likšanu, jo likām kā kur. Un tad tagad mēs visi liekam vienādi. Ir arī laterna uzlikta, lai tumšajā laikā bērni var spēlēties laukumā, kā arī izmantojām izdevību iestādīt egli, kur mēs varēsim ziemā rotāt un tādas kaimiņu tradīcijas varbūt iesākt. Savukārt, realizējot projektu Miera ielā 1 pie sakārtota pagalma tikušas 58 ģimenes jeb aptuveni 150 mājas iedzīvotāji. Mēs esam paplašinājuši gan braucamo daļu kopumā. Mums tagad ir brīva pārvietošanās pa pagalmu gan gājējiem, gan braucējiem. Un liels pluss vēl ir operatīvais transports pie mums tiek iekšā. Kā stāsta Juris, kopumā noasfaltēti 530 kvadrātmetri, darbu kopējās izmaksas aptuveni 12 000 eiro. Interesantākais posms, kutinošākais bija tas visā, kad mēs nezinājām, vai to projektu apstiprinās vai nē. Un mēs tādā gaidīšanas stadijā bijām, un tad es teicu mājai, nu, ja nu galīgi mēs to projektu neapstiprinām, nu, tad labosim mēs to bedri paši ciet un metīsimies naudu un asfaltēsim paši, ja netiksim pie finansējuma. Bet, nu, mums paveicās, mēs tikām pie finansējuma. Šis variants mums bija ideāls. Mēs pat necerējām, ka mums sanāks un izdosies, bet beigās izdevās un paši esam gandarīti par to. Šis pasākums ir pirmo reizi no pašvaldības iniciēts un realizēts. Mēs ļoti ceram, ka viņš turpināsies, jo mājas arvien vairāk izrāda interesi par šādu projektu turpināšanu, interesējas par iespējām saņemt līdzfinansējumus, jo mēs visi redzam šī pasākuma iegūmus gan priekš iedzīvotājiem, gan arī pašvaldībai savā teritorijā. No atbalstītajiem 8 projektiem Madonas pilsētā un pagastos šobrīd realizēti 4, 2 vēl ir izstrādes procesā, savukārt 2 saskaņā ar to pieteicēju vēlmi netika realizēti. 30 000 eiro mēs šai programmai paredzējām. Šī visa nauda būs apgūta, ir kopā 6 projekti. Tas parāda, ka cilvēki ir gatavi līdzfinansēt, jo tur bija 50% pašvaldība, 50% iedzīvotāji. Un ka tas ir vajadzīgs. Jāpaskatās uz visu jauno novadu kopumā, arī Lubāna, Ērgļi un Cesvaine. Un jādomā, nākošu gadu vajadzētu kaut ko līdzīgu, bet skatīsimies kopējās budžeta iespējas un kopēju investīciju programmu, kas nākamgad būs realizējama. Bet, manuprāt, tas attaisno sevi, tas, kas šogad notika. Tiešām. Un paldies iedzīvotājiem, ka viņi iesaistījās, viņiem bija idejas un viņi bija gatavi piedalīties. Tas ir super. Sandra Zarņēlvis, Cāzars, RTV.